Direktors Jevgeņijs Lapkovskis lielgabarītu metināšanas fabriku izveidoja kā firmas Izoterma apakšuzņēmumu. Izoterma ir Latvijas uzņēmums, bet Ventspils metināšanas rūpnīca aizpildīs tirgū brīvo nišu, īpaši lielu detaļu izgatavošanu. Decembrī notiks svinīgi jaunā ražošanas korpusa atklāšana. Jaunā rūpnīca atrodas Ventspilī, Rūpniecības ielā 39. Tā ir teritorija Ventspilī, ko zin kā padomu laikā plaši pazīstamā uzņēmuma Ventspils koks teritoriju. Guntis Blumbergs ir viens no tiem, kas reiz strādāja Ventspils kokā. Prieks ir, galvenais ir darbs, ja cilvēkiem ir darbs, tad ir tā ir labklājība. Es tāpēc skatos, ir cilvēki atkal kūsā darbs un viss notiekas, jo darbs jau ir galvenais ar cilvēkiem būt. Tuvākajā laikā šajā rūpnīcā darbinieku skaitu plānots palielināt līdz 80. Strādāju pie šī darba galda un arī mācījos šeit. Strādāju no 1. augusta. Darbs būs arī turpmāk. Šobrīd pārsvarā iznāk liekt melno metālu. Montāžā strādāju jau 30 gadus. Konkrēti šobrīd divas balsts sametinu. Lai būtu droši, jābūt 7 stiprinājumiem. Vai šis ir labs darbs? Šis ir labs darbs, ar lielu perspektīvu. Pirms tam strādāju firmās DCM, Rīgas tilta. Ilgi strādāju montāžā. Vai metinātājam viegli atrast darbu? Jā, šī ir laba profesija. Darbu var atrast vienmēr. Rūpnīca apskatāmais metināšanas aprīkojums atbilst jebkurai līdzīgai rūpnīcai Eiropā. Automatizēts trūklas drupināšanas kamera, krāsošanas cehs, metālu griešana. Ja šajā rūpnīcā tiks ieviests ISO standarts, kurā ir prasība, kad viņam ir no viena punkta jāsāk un otrā punktā ir jābeidzās, ir jābūt ciklām. Un tad tiek iekrauts smagās mašīnās un uz prāmi? Jā, un uz prāmi, uz Latviju, viss kaut kur viņš ir, visā Eiropā būtībā ir. Pasūtījumu Ventspils rūpnīcā var pieteikt kā liela budžeta ārzemju pasūtītājs, tā neliels klients tepat Latvijā. Lai ietaupītu pasūtītāju naudu, ir metāla tiešās piegādes no ražotājiem Eiropā, Ukrainā un Krievijā. Samērā liela projekta, jā, pie kuriem tiek nopietni strādātāji ir Zviedrija, Somija, Dānija, protams, arī Latvijas tirgi mēs neliekam malā. 12 gadu laikā Ventspils no vietas, kur izmanto kravu tranzītam, ir kļūst par vietu, kurā kurzemnieki nodarbināti 22 ražošanas uzņēmumos. Mums no Kohēzijas fonda līdzekļiem ir paredzēts līdz 14. Gada beigām izlietot pieveceļiem termināļiem un tieši rūpnieciskajām zonām 20 miljonus latu. Tātad rūpnieciskās zonas tiks arī tālāk attīstītas un visa infrastruktūra tiks piegādāta. Kopējā apstrādes rūpniecības izaugsmē metāla apstrādē ir nozīmīgs devums. Mašīnu būvs un metāla apstrādes rūpniecības uzņēmēja asociācijas valdes priekšsēdētājs Vilnis Rantiņš norāda, ka Latvijas preču eksporta apjoma turpina augt. Metāla apstrādes nozarē šogad eksportēts ievērojami vairāk kā pagājušajā gadā. Visbiežāk produkcija nonāk Vācijā un Ziemeļvalstīs. Gonda Pūrniecība, Žodziņš, Kurzemes televīzija.